83. kruīza kuģis, kas šo sezonu ir pietuvojies Rīgas ostā, bet sezona vēl nav galā. Kopumā šo sezonu Rīga sagaidīs 91 kruīza kuģi. Kas tiek darīts, lai nākamajos gados šis skaitlis kļūtu vēl lielāks, par to mūsu nākamais stāsts. Kruīza sezona Rīgas ostā, tāpat kā citviet Baltijas jūras reģionā, ilgs no aprīļa beigām līdz oktobra sākumam. Pēc tam vairums kuģi dodas uz siltākām jūrām vai arī apkalpot ekskluzīvus galamērķus. Piemēram, šis nelielais Corinthian laineris, čersojot Atlantijas okeānu, dosies uz Antarktīdu, kur drīz sāksies kruīza sezona. Tā pasažieriem relatīvi siltajos plus 5 grādos būs iespēja aplūkot ledājus un sadraudzēties ar uz tiem mītošajiem pingvīniem. Lai gan arī mūsu platumgrādos ir augstuma cienītāji, viens kruīza kuģis Rīgā tiek gaidīts uz Ziemassvētkiem. Jāsaka, ka kruīza kuģu skaits Rīgā ar katru gadu pieaug. Salīdzinājumam, 2016. Gadā Rīgas ostā pietuvojās 63 laineri. Pērn 87, šogad jau 91, atvedot šurp teju 70 000 pasažieru. Rīgas brīvostā aktīvi strādā pie jaunu kruīza līniju piesaistes. Šogad brīvosta uzņemta pasaules lielākajā kruīza industrijas asociācijā – KLIA. Liela starptautiska organizācija, faktiski profesionālā nozares asociācija, kas apvieno pilsētas ar un ostas kā kruīza galamērķis un kruīza līnijas. Pagājušajā nedēļā Portugāles galvaspilsētā Lisabonā aizvadīts organizācijas samits, kurā piedalījušies visi pasaules lielākie kruīza līniju operatori. Tur pārstāvēt arī Rīgas brīvosta, reklamējot mūsu galvaspilsētu kā pievilcīgu galamērķi un uzsvarot, ka te paveikta virkne mājas darbu, lai osta kļūtu kruīza kuģiem aizvien piemērotāka gan kuģošanas drošības, gan kapacitātes ziņā. Ir veikt padziļināšana, kas mums ļauj pilsētas centrā uzņemt lielos kuģus, kā arī ieskicējot nākotnes perspektīvas, minējām, ka saistībā ar ostas aktivitāšu pārcelšanu no pilsētas centra mums būs arī papildus vēl piestātnes pieejamas eksporta ostas rajonā. Lisabona aizvadīts tikšanās aci pret aci ar 6 globālu kruīzu kompāniju pārstāvjiem. Brīvostā cer, ka šāds proaktīvs darbs ļaus Rīgai piesaistīt aizvien jaunas kruīza līnijas un mūsu galvaspilsēta tiks iezīmēta visos populārākajos Baltijas kruīzu maršrutos.